Ja mēs sev pajautājam, vai Aldis Gobzems ir rīkojies koleģiāli? Nē, viņš nav rīkojies koleģiāli ar šādu rīcību. Vai šādu rīcību var izskatīt mandātu komisijas ētikas komisijas sēdē? Jā, var izskatīt, var par to spriest. Bet vai var spriest par šādu un piešķirt šādu sodu, uzreiz uzlikt maksimālu sodu par šādu rīcību? Es ļoti gribētu, lai šeit atnāk kāds uz tribīnes un pamato. Paskatās, kāds ir bijis pamatojums piespiest šādu sodu. Par ko? Kolēģi, un ja mēs šodien šeit aizmuguriski lēmsim par šādu sodu piespiešanu mūsu kolēģim, vai mēs rīkosimies koleģiāli? Protams, ka nē. Tad cik, no cik sēdēm mēs tad būtu tie, kuri balsos, kurs piedalīsies šī balsojumā? No cik sēdēm tad mums būtu jāizslēdz, lai būtu godīga attieksme pret visiem? Es aicinu par to padomāt. Un kolēģi, tie, kuri šodien nevēlās piedalīties šī farsā, es domāju, ka pats labākā rīcība mums visiem būtu šodien nepiedalīties šī balsojumā. Es aicinu tie, kuri saprot, ka šis ir farss pašlaik, un šis farss patiesībā panāks pretēju efektu, vienkārši nepiedalīties šī balsojumā. Un es pieņemu, ka tādā gadījumā aizmuguriski šis lēmums netiks pieņemts. Un es aicinu tiem, kuri ir gatavi balsot par šo farsu, atnāk šeit un pamatot savu lēmumu. Kāpēc tieši šāds sods un kāpēc viņš ir jāuzliek aizmuguriski? Tas, kad iespējams ir pārkāpts kāds juridisks nianses, kolēģi, es tad gribētu pajautāt, ko mēs darīsim ar Saeimas prezidiju. Savulaik Saeimas prezidijs, tad, kad opozīcija iesniedza iesniegumu par prezidenta vēlēšanām, kurā datumā jānotur, viņa noignorēja, pārkāpa Saeimas kārtības rulli un neizskatīja šo iesniegumu. Tad man jautājums, par šādu pārkāpumu mums arī viss Saeimas prezidijs ir jāizslēdz, uz cik sēdēm? Tie, kuri atbalstīja šādu procedūru. Tā kā es aicinu vienlīdzīgu un godīgu attieksmi, un tie, kuri tiešām vēlās, lai šī attieksme būtu vienlīdzīga un godīga, es aicinu šī balsojumā šodien nepiedalīties. Paldies!